Jānim Valkam vēl nav 30, bet Lata romānu konkursa atzinību guvis pirmais sarakstītais darbs. Otrs – Zivju gripa Šmitostā jau nodots izdevējiem. Ventspils novadā dzimtajās mājās sarakstīta lielākā daļa romānu nodaļu. Reāli nu, vēsturiskie notikumi cauri gadsimtiem no 10. Gadsimta līdz mūsdienām. Un to visu es to vēsturi pasniedzu tādā fantāzijas un humora mērcē, lai viņi ir garšīgāk. Verču māte nav vienkārši romāns. Kāds to devē par postmodernu, cits par tautisku humoru. Vēl kādam nepatiks ierasto vērtību apstrīdēšana. Ir cilvēki, kuriem noteikti nepatiks. Viņi uzskatīs, ka es kaut kā mēģinu ņirgāties par Latvijas vēsturi, ņirgāties par reliģiju. Nē, par reliģijas tiešām mēģinu ņirgāties. Un ir cilvēkam tas viss ļoti patīk, kas uztvers to humoru un tā. Es pirmkārt ļoti godinu Dieviņu. Dieviņš tur ir tāds nolikts tādā ļoti augstā statusā. Dievu kā tā paši par sevi nezēmoju, varbūt tā nedaudz draudzīgi, čomiski pasmaidu par viņu, bet par pašu reliģijas komerciālo institūciju gan es viņu apceļu pamatīgi. Pirmajā Jāņa Valka grāmatā ir daudz īpatnēju salikteņu, vecvārdu un kaut kas jālas arī starp rindiņām. Lai spētu jokot par nacionālām īpatnībām, bijis jāpēt un jāmeklē. Latviešu folklorā, mitoloģijā ir visi sāds mātes, tur meža māte, zemes māte, jūras māte, vēja māte. Nu. Un latviešiem ir šausmīgi daudz visādi noderīgi vērķi, tur līnu kuļamais, tur kāpostu stampājamais un tur izkapts asināmais, tie visi ir vērķi. Nu tad pa vērķiem arī kaut kādam ir jāatbild un vērķi jākoordinē, nu tad ir vērķu māte. Nobeigums tics izmainīts pēdējā brīdī, kas radīs jaunu nozīmi sižeta līnijai. Bija tādas šausmīgi depresīvas un tādas, varētu teikt, nelaimīgās beigas, viņi teica, nu, uztais varbūt kaut kādas labākas tās beigas, un es tā padomāju, tas tādas nacionāla romantiskās beigas uztaisīja, un tad es arī pats priekš sevi sapratu, kas ir tā vērķa māte, jo pirms tam uzrakstot, nu, it kā man bija visādi tie tur, bet tie vērķa mātes simbolismus, bet tad man atnāca vaļā, un es sapratu, kas īsti ir vērķa māte, bet nu, to es nevienā intervijā vēl neesmu teicis, un to es arī nevienam neteikšu, lai cilvēki paši saprot, bet tur vēl daudz kas ir starp rindiņām. Grāmata ar nosaukumu Verču māte veltīt Jāņa sievai Laurai, un pirmā grāmata katram vienmēr ir pirmā. Šausmīga forša, nu, tāds baigās emocijas. Īstenībā tās emocijas pat spilgtākas bija tanī brīdī, kad man pazvanīja no izdevniecības vasarā un pateica, ka es nu, uzvarējis tanī konkursā, ka man būs tā grāmata. Īstenībā tanī mirklī jau tās sajūtas bija vispār tādas, ka gandrīz vai asars tecēja. Tā pirmā grāmata. Jānis paralēli raksta vairākas tēmas. Zinātniskā fantastika nomainīs pseido tautisko ironiju nākamajā darbā. 10 gadus es rakstu, tas ir viens, ar ko es principā gandrīz vai sāku rakstīt, ir es viņu sauc par sociālo fantastiku. Tas ir par Rīgu 2046. Gadā, 10 gadus pēc pilsoņu kara, kad Rīgas centrā ir izveidojies tāds, ko sauc par graustu rajonu, bet, nu, principā, viņš ir tikai daļai graustu rajonas, īstenībā tā ir tā kā pilsēta pilsēta. Apmēram 20 gadu vecumā Jānis Valks saprats, ka literatūra viņam ir kas vairāk par bibliotēkas apmeklējumu. Tad, kad es tikko mācījos lasīt, tad es deklarēju, ka es nekad nelasīšu, un pēc pāris gadiem es jau ņēmu no skolas bibliotēkas grāmatas, pēc tam es ņēmu no pagasta bibliotēkas grāmatas, tur pagasta bibliotēkā bija tā, ka es vakarā pēc skolas aizēju, paņēmu kādas trīs grāmatas, un no rīta viņas jau atnes atpakaļ izlasītas. Tārgales dzimtajās mājās savākta grāmatu un iedvesmojošu priekšmetu kolekcija. Grāmatas skaitāms daudzos desmitos. Bija lietas, ko internetā es tiešām nevarēju atrast, un tad man palīdzēja manējā kolekcija grāmatas. Īstenībā smējies vai raudi, bet ļoti noderīgi bija Latvijas padomju enciklopēdija. Tur es tiešām atradu tādas lietas, piemēram, par pionieriem. Latviešu valodā, internetā, Wikipēdijā ir kaut kādas četras rindiņas, un tas ir vispār, nu, tikpat kā nekāda informācija. Arī uz jautājumu, kāpēc cilvēki nelasa grāmatas, Jānim ir sava atbilde. Tāpēc, ka tā informācijas vide tagad ir tik piesātināta un pārsātināta, ka cilvēki vairs negrib piepūlēties. Viņiem liekas, ka paņem to grāmatu tagad sēdēt un mērtiecīgi vairākas stundas lasīt, ka tā ir pārāk liela piepūle. Kā izdod grāmatu? Jānis Valks pirms piedalījies lauku avīzes romānu konkursā mērtiecīgi mācījies gan literātu kursos Rīgā, gan Ventspilī, ko veiksmīgi savienojas ar darbu Kurzemes televīzijā. Nu, Ventspilī mums ir tāda dombiedra grupa,
nevis Dombēta grupa, bet meistara darbnīca, kur tie kaut kādi uzdevumi doti, un tad mēs tā pamācāmies. Bet nu, man liekas, ka man gribētos vairāk to burziņu ar līdzīgi domājošiem un tādiem. Paralēlas pasaules daudzi gadsimti vienu vietu un neatbildēts jautājums, kas īsti ir Verķumāte. To visu var vērtēt jaunā rakstnieka Jāņa Valka pirmajā romānā, kam nu jau zināms cekos nākamie.